Krievijas Gazprom vadībā paredzēts līdzās Nord Stream jeb Ziemeļstraumes cauruļvadiem Baltijas jūrā ieklāt vēl divus gāzes vadus. Tas ļautu dubultot gāzes piegādi pat tiešo no Krievijas uz Vāciju. Jūras maršruts pilnībā varētu aizstāt gāzes tranzītu cauri Ukrainai, no kā Gazprom grib atteikties. Projekts acīm redzot iesaistītajiem ir finansiāli izdevīgs. Tajā grib iesaistīties arī Ventspils ostas uzņēmumi, taču Latvijas valdība ir pret to. Tādēļ projekta īstenotāji vēl vērtē, vai Ventspils ostu izmantot. Plašāk Matīs Arnicāns. Iespēju piedalīties jauna gāzes vada būvniecībā Baltijas jūrā meklēja Ventspils ostas uzņēmumi, un viņiem piedāvāja kļūt par gāzes cauruļu uzglabāšanas un pārkraušanas vietu. Taču ministru kabinets slēgtā sēdē pirms divām nedēļām nolēma neatbalstīt pasākumus, kas saistīti ar Nord Stream 2, piesaucot būtiskus riskus nacionālajai drošībai. Ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs izteicās, ka projekts var tikt izmantots kā aizsegs Krievijas spēcdienestu aktivitātēm. Eiropas valsts vairāk vai mazāk bloķējas vienotā nostājā. Es arī esmu pirms Latvija ir bijusi tajā sastāvā un parakstījis to. Tad atbalsts vadam no Latvijas puses arī nav. Tas būtu viens apstākļus. Otrs, no kā mēs vadāmies, ir arī drošības apsvērumu un vidas apsvērumu. Kādu ziņojumus mēs uzklausījām un uzskatām, ka mums nav šajā procesā jāatstājas. Valdība likusi ministriju pārstāvjiem Ventspils ostā balsot pret ostas iesaistīšanos projektā. Ostā pagaidām neplāno šo jautājumu skatīt un min, ka uzņēmumi var rīkoties arī bez ostas līdzdalības. Šī gadījumā, ja kāds no privātajiem komersantiem ir vienojies par krāvu, tad ir spēkā esošā likumdošana un viņš atbilstošai likumdošanai, ja tai krāvā nav tur, nezinu, narkotikas ieroči vai kaut kas cits, ja, viņš rīkojas. Ja brīvosts valdē kaut kas būs jālem, valde lems. Ja? Mums nav plānots skatīt šādu jautājumu. Ieinteresētie uzņēmēji pagaidām projektam ar roku vēl neatmet, bet iestājies neziņas periods. Valdības signāls ir nepārprotams un projekta realizētājiem jāsaprot, vai tik un tā ir vērts Ventspili iesaistīt. Es pieņemu, ka cilvēki, kas pieņem šos lēmumus, nu zina, ko viņi dara. Bet tā problēma ir tajā, ka ar mūsu uzņēmumu, un ar potenciāliem sadarbības partneriem šobrīd neviens nav runājis. Neviens nav izskaidrojis, kāpēc ir šāds lēmums. Un man liekas, ka te ir ļoti, ļoti svarīgi atrast to balansu un to ekonomisko interesi. Turklāt, nu, tā jau nav tikai mūsu, tā ir valsts ekonomiskā interese un pamatota interese tranzīta kravas. Mēs ļoti ceram, ka to var visu atrisināt vēl, un ka Ventspils osta, ka būs šī projekta dalībniece, un ka nu, neatkarīgi no tās situācijas, ka mums būs iespēja galu galā nopelnīt un parādīt kā labas, stabilas sadarbības partneris arī ilgtermiņā. Kāda būs sadarbība ar Ventspils uzņēmumiem, nevar pateikt arī projekta īstenotāji. Es šobrīd saku to, ka gala lēmumi nav pieņemti. Situācija ir komplicējusies, tas sākās kā biznesa darījums, un šobrīd viņš ir diezgan politizējies, un ir ļoti rūpīgi jāizvērtē šī radusies situācija. Nav īsti skaidrs, kādu spēli spēlē no pienākuma pildīšanas atstādinātais Ventspils mērs Aivars Lembergs. Viņš publiski pārmet valdībai, ka tā neaizstāv Latvijas intereses un vairāk rūpējas par ukraiņiem un poļiem, kuriem alternatīvi gāzes vadi nav izdevīgi. Viens no uzņēmumiem, kas jau rēķina vairāk miljonu eiro ieņēmumus Nord Stream 2 projektā, ir Nordneitīt Ventspils terminālis. Prokuratūra uzskata, ka patiesā labuma guvējs terminālī un lielākajā tā īpašniekā Ventbunkerā ir arī apsūdzētais Lembergs. Viņš to noliedz. Taču šie aktīvi ir arestēti un uz tiesas laiku ar tiem drīkst rīkoties Lemberga sīvākais pretinieks Rudolfs Meroni. Šveicis advokāts tieši iegūtu no līdzdalības Nord Stream projektā. Otrs uzņēmums, kam piedāvā iesaistīties cauruļu piegādē, ir Eurohome Latvija. Tas pastarpināti pieder kādam Krievijas pilsonim, bet to vada Jānis Lubiņš, kurš vienlaikus strādā arī Ventspils brīvostas pārvaldē. Nord Stream 2 īstenotāji solījuši ostai uzbūvēt un uzdāvināt pārkraušanas laukumu. Tādēļ Lembergs tagad publiski pieprasa sāpju naudu. Kāpēc mums jāatsakās no iespējas nopelnīt? Ja varbūt kāds no viņiem gatavs samaksāt kompensāciju, kompensācija nemaz nav tik liela. Nu tā, ar uzviju mazliet 30 miljoni. No tā 20 miljoni Ventspils pašvaldībai. Ventspils vēlas, lai viņiem kaut kā kompensē, neiegūtu to peļņu. Jūs kompensēsim? Redzat, ir jau, nu,
Es nedomāju, ka kādas tur peņas vai nepeņas ne jau visās lietās ir jau kaut kas arī, ka tu, tev nav vienalga, kam un par ko pārdoties, tāpēc es nedomāju, ka šeit tik tālu tas var aiziet. Nord Stream 2 vienīgais akcionārs ir Krievijas Gazprom, bet 5 rietumvalstu kompānijas piekritušas dot naudu. Eiropas komisija līdz šim nav sniegusi izsmeļošu viedokli par projektu. In a nutshell, we don't like the Nord Stream 2 project. Īsumā, mums nepatīk Nord Stream 2 projekts politiski. Spēcīgas Eiropas enerģētikas savienības izveide ir svarīga šai komisijai, un daudz šajā jomā jau ir izdarīts. Krievija piegāda apmēram 40% Eiropas Savienībā patērētās gāzes. No daudziem dažādiem apstākļiem atkarīgs, vai bloks nākotnē no Krievijas importēs vairāk, vai tikai aizvietos Ukrainu kā gāzes ceļu. Latviju tieši tas neskar. Šis ir viens projekts, kas iet pilnībā pretrunā tam, kas līdz šim ir noticies Eiropas Savienībā, lai dažādotu piegāžu ceļus, lai dažādotu resursu avotus, lai runātu vienā balsī ar trešajām valstīm par resursiem un piegādēm. Ārpolitikas eksperts Andris Sprūs piekrīt, ka projekta sekmīga realizēšana būtu Krievijas panākums. Nord Stream 2 kā biznesa projekts nebūtu jādramatizē, bet tam līdzināk politiskais fons Ukrainas krīzes dēļ. Krievijas spēja, nu, ja mēs tomēr vairāk jau tajā politiskajā līmenī runājam, tad spēja tomēr salīdzinoši sadalīt arī valstis. Sadalīt dalībās savā starpā, tomēr radīt šo te, nu, neskaidrību par to, kāda nosacījuma īsti attiecēs, vai tas ir īpaši labi un gaumīgi sankciju kontekstā arī realizēt lielas investīciju projekts, jo tomēr pamatā šie projekti šobrīd ar enerģētikas jomā ir iesaldēti. Tā kā no tā viedokļa Krievijai ir zināms, teiksim tā, nu, izdevīgums politiskais no tā viedokļa. No otras puses, nu, var jau teikt, ka, ziniet, nu, biznes vienmēr ir bijis. Kara apstākļos vai ne kara apstākļos biznesa ir gājis priekš. Arī mums ir no vienas puses attiecības ar Krieviju saspiegulētas, bet tas nozīmē, ka mēs gribam pārtraukt, teiksim, transporta plūsumus uz Rīgu vai uz Ventspili. Šaubas par projektu izteikušas arī Zviedrija un Dānija, gar kuru krastiem gāzvadam jāiet. Tajā pat laikā vismaz viena Zviedrijas osta projektā būšot iesaistīta. Cauruļu piegādē iesaistītas arī divas Somijas ostas.